Этот конфликт, он меня лично очень затронул. Šis konflikts skāra mani personīgi, jo vienā un otrā pusē karojošie runāja krieviski. Bet, protams, tas nav pilsoņu karš. Šim konfliktam nebija nekāda iemesla, izņemot vienīgo – Kremļa vēlmi uzsākt karu, ko viņi arī izdarīja. Nu jau nepilns trīs gadus Ukraina cīnās pret tajā iebrukušajiem agresoriem. Pēdējo 20 gadu laikā krievu žurnālists un Los Angeles Times korespondents Sergejs Loiko ir strādājis 25 pasaules karstajos punktos, taču tikai Ukrainas karā piedzīvotais ir izklāstīts romānā. Varoņu vārdi ir mainīti, bet lielākā daļa notikumu ir dokumentāli. No 242 kauju dienām lidostā biju 5 dienas. Daudz šajā grāmatā rakstītā ir balstīts uz 42 stundu intervijām, kuras man bija abās frontes pusēs. Daudzās grāmatas epizodēs tie ir tīri interviju konspekti un visa tieša runa. Šo cilvēku sarunas nav mainītas, jo tā ir lidostas balss. Pirmais romāna izdevums krievu un ukraiņu valodā iznāca šī gada sākumā Ukrainā. Grāmata ir izdota vairākās Eiropas valstīs, un tā tiek tulkota arī angļu un ķīniešu valodās. Par tās izdošanu Krievijā vismaz tuvākajā laikā varot aizmirst, piebilst autors. Sākumā dažas izdevniecības izrādīja interesi par manu grāmatu, bet pēc tam atteicās. Viens no izdevējiem tā arī pateica, mēs varam to izdot, taču veikala atteiksies to tirgot, jo viņus var slēgt. Lidostas aizstāvja patriotismus pret Kremļa mediju propagandu un Donbasā valdošajiem noziedzniekiem. Redzot, kā turpinās grāmatā aprakstītie notikumi, Loiko secina, ka karš var iegūt vēl asiņainākas kontūras un ne tikai Ukrainā. Pirms 3 gadiem šī grāmata būtu zinātniskā fantastika, bet tagad tā ir asiņaina realitāte. Un kamēr Putins ir pie varas, mēs neko nevaram prognozēt, jo, manuprāt, viņš vienkārši ir sajūtas prātā. Romāna lidosta atvēršana un tikšanās ar autoru notiks šovakar kultūrpreču mājā Mansards. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.